Sveicinām Gaigalovas pagasta pedagogus. Ilzes Kalna pagasta pedagogus. Par godu skolotāju dienai šogad Rēzeknes un Viļānu novada pedagogi pulcējās Lūznos profesionālajā vidusskolā. Tradīcija katru gadu pedagogu profesionālos svētkus svinēt citā izglītības iestādē skolotājiem sniedz nenovērtējumu atkal redzēšanās iespēju ar saviem amata brāļiem. Šoreiz svinīgais pasākums tika izspēlēts kā mācību stunda, kur skolēnu lomā iejutās pedagogi, bet par skolotājiem un vecākiem uzdevās Rēzeknes novada pašvaldības vadība. Mēs kā vecāki šobrīd tikai apjaušam, kādu vērtību mēs savā krātuvē turam un apjaušam, kā šo vērtību izmantot. Man ir prieks, ka šodien klase ir pilna, ka mūsu klasē, mūsu skolā ir tikai labākie, priekšzīmīgākie skolotāji. Tikai tie, kuri ne jau tāpēc, ka maksā algu iet uz skolu, bet tāpēc, ka tas ir sirds aicinājums, tāpēc, ka tas ir visas dzīves piepildījums katram no jums. Diemžēl pēdējos gados skolotāja ieguldītais darbs nav izpelnījies atbilstošu novērtējumu materiālajā izpausmē. Finansēšanas modeļa nauda seko skolām ieviešana Rēzeknes un Viļānu novada pedagogiem bijusi īpaši sāpīga. Samazinātā finansējuma dēļ pērn Rēzeknes novadā bija jāslēdz vairākas skolas. Kruķu pamatskola, kas pagājušo mācību gadu uzsāka kā Tiskādu vidusskolas struktūra vienība, šogad ir otrās mājas 63 skolēniem. Kā atzīstās skolotāja Dzintra Smirnova, strādājot pat uz pilnu likmi, algas dienā priecāties nesanāk. Tāpat kā daudzi mazo skolu pedagogi, arī viņi uzskata, ka finansēšanas modelis nauda seko skolēnam nav efektīvs. Mums vairāk ir jādod, nekā mēs saņemam pretī. Tā sanāk, laikam. Bet skolotājs laikam jau tomēr ir patriots, ja izvēlas šo profesiju. Nu jā, ja ir patriots, tad ir strādā ar to, kas ir. Ja nav, tad, protams, izvēlas citas vietas un iet projām. Maltas pirmās vidusskolas direktora vietniecei Sandrai Štekelē ar darba vietu paveicies vairāk. Viņa strādā vienā no Rēzeknes novada lielākajām skolām. Tātad arī jaunieviestais finansēšanas likums uz šajā skolā strādājošo pedagogu algām pārlieku ēnu nemet. Taču arī lielās skolas ar īpašu pārticību mūsdienās lepoties nevar. Pat nerunājot par algu, jo tas finansējums jau viņš iet vairāk. Tiek runāts par algām, bet par mācību līdzekļiem, modernām kaut kādām tehnoloģijām. Mēs vēl otru gadu gaidām no izglītības ministrijas, kad beidzot būs projekts informatizācijas. Datoru klase ir izremontēta, otro gadu jau viņas stāv. Tādas tehniskas tieši mācību līdzekļi, kas patiesībā ir ļoti būtiski. Tomēr neraugoties uz mūsdienu ekonomisko situāciju, skolotāji ir sava darba patrioti. Tāpēc ikvienam no viņiem īpaši patīkami saņemt atzinību. Šogad 6 Rēzeknes novada pedagogi saņēma Izglītības un zinātnes ministrijas atzinības rakstus. 10 skolotājiem tika pasniegti Rēzeknes novada pašvaldības atzinības raksti. Savukārt par nozīmīgu veikumu novada izglītības iestāžu darba kvalitātes nodrošināšanā Izglītības pārvaldes atzinība tika izteikta 21 pedagogam. 9 Viļānu novada pašvaldības pedagogi saņēma Viļānu novada pašvaldības atzinības rakstus. Īpašo balvu, portatīvo datoru, ieguva Rēzeknes novada Nautrēna vidusskolas struktūra vienības Bērzgales pamatskolas skolotāja Inese Reksne. Es novēlu bērnus gan pašiem pedagogiem, gan jaunajiem cilvēkiem, kuri vēl laukos dzīvo un ir, lai tās skolas spētu izdzīvot un dzīvot šajā sistēmā. Tas tāds brīnums, ko es novēlu. Un pašiem skolotājiem es novēlu būt tādiem pārliecinātiem par to, ko dara, būt elastīgiem no otras puses un skatīties uz to bērnu kā personību un kā vienīgo tādu.